18. novembrī mēs svinam Latvijas proklamēšanas jeb dibināšanas dienu. Bet cik ilgs laiks ir vajadzīgs, lai dibinātu savu valsti? Kā vispār notiek valsts dibināšana un kas Latvijā notika 1918. gada 18. novembrī? Par to šajā video. Protams, nav tā, ka politiķi pamodās 18. novembra rītā un izdomāja, ka vajag savu valsti. Ceļš uz latviešu tautas apzināšanos, ka mēs esam unikāli un atšķirīgi no citām tautām, sākās jau 19. Gadsimtā. 1903. Gadā vēlākais politiķis Miķels Valters pirmo reizi publicēja rakstu, kurā teica, ka Latvijai jābūt neatkarīgai. Un Pirmajā pasaules karā latviešu strēlnieki piesprauca sarkanbaltsarkanos karogus un runāja par brīvu Latviju. Bet līdz 1918. Gada sākumam Latvija bija Krievijas impērijas daļa. Tad nonāca Vācijas impērijas sastāvā, līdz ar to reāls iespējas izlausties no impērijām īsti nebija. Iespēja pavērās 1918. Gada 11. novembrī. Šajā datumā beidzās Pirmais pasaules karš un Vācija padevās. Viens no nosacījumiem – Vācijai jāatdod iekarotās teritorijas, taiskaitā Latviju. Bet kam atdot? Krievija pati bija no Latvijas zemēm atteikusies un tur tobrīd notika revolūcija. Nebija skaidrs, kam pieder vara pašā Krievijā, kur nu vēl citās zemēs. Bet latviešu politiķi saprata – tagad vai nekad? Ir jāizmanto dotā iespēja un jādibina pašiem savu valsti. Lietuva un Igaunija šādu tā saucamo varas vakūmu bija izmantojuši jau 1918. Gada sākumā, bet Latvijai kara laikā nebija iespēja pasludināt neatkarību, jo visu Pirmā pasaules kara laiku Latvijas teritorijā bija aktīva kara darbība. Bet 11. novembrī karš bija beidzies. Vācijas armija nesteidzās ar savas armijas izvešanu, tāpēc vajadzēja parādīt, ka mums vāciešus nevajag. Mums ir sava valsts. Saistībā ar Krieviju nebija skaidrs, kā beigsies varas maiņa Krievijā un ko par bijušajām Krievijas zemēm lems citas valsts. Tāpēc atkal jau jāparāda, ka mēs paši varam. Tāpēc politiķi, kas par Latvijas valsti runāja jau vairākus gadus, sāka rīkoties. 1918. Gada novembrī Latvijā bija divi lieli politiskie spēki. Latviešu pagaidu Nacionālā padome, kura kara laikā aktīvi darbojās ārvalstīs un pat panāca, ka jau 11. Novembrī Lielbritānija de facto, ja faktiski, atzina tādu Latvijas valsti un demokrātiskais bloks. Jau oktobra beigās, kara laikā, abas organizācijas sāka sarunas par Latvijas dibināšanu. Latvijas politiskie spēki bija pietiekami atšķirīgi savās prioritātēs, piemēram, domājot par to, kā Latvijai veidot ārpolitiku, jeb ar kurām valstīm sadarboties, vai vajag armiju, kā sadalīt balses un ministru posteņus. Lai vieglāk vienoties un lai kāda politiskā spēka intereses nebūtu priekšplānā, tika nolemts dibināt jaunu, apvienotu politisko spēku Latvijas tautas padomi. Šī organizācija tad arī dibinātu jauno valsti. Politiķi zināja, ka ar savām diskusijām nedrīkst ilgi kavēties, jo kāda valsts atkal var pārņemt Latviju, tādēļ tika nolemts par visu vienoties 17. novembrī. 17. novembra vakarā politiķi diezgan slepus sanāca kādā dzīvoklī Rīgā, Krišķēņu barona ielā 3. Tur atradās Rīgas latviešu amatnieku palīdzības biedrības kase un biedrības priekšsēdētāji Rīgas mēra, vēlākā Latvijas prezidenta Gustava Zemgala dzīvoklis. Zemgala dzīvoklī sanāca 8 politisko spēku delegāti un Latgales zemes padomes loceklis, lai valsts dibināšanā būtu pārstāvēti visi Latvijas novadi. Kopā 35 cilvēki. Pēc diskusijām un pēc strīdiem politiķi vienbalsīgi nobalsoja par tautas padomes izveidi. Par tās vadītāji iecēla klāt neesošo Jāni Čaksti. Viņš arī vēlāk kļūs par Latvijas pirmo prezidentu. Vienbalsīgi pieņēma arī tautas padomes politisko platformu. Tas bija divas lapas garš dokuments, kurā fiksēti galvenie lēmumi, kas raksturos jauno valsti. Latvija būs demokrātiska valsts, ko veidos 4 novadi, Latvijā būs preses, vārda un piedrošanās brīvība. Tāpat šajā dokumentā tika ierakstīts, ka pēc iespējas ātrāk jāveido satversmes sapulce, ko ievēlēs visi pilsoņi. Bet līdz tam vara piederēs tautas padomei un pagaidu valdībai. Jā, Latvijas dibināšana nenotika demokrātiski, to neievēlēja tauta, bet tā laika apstākļos tas nemaz nebija iespējams, jo nebija pat noteikts, kas ir pilsoņi, kas var piedalīties vēlēšanās.
Bet neviens neapšaubīja, ka ar savu darbību iepriekš minētie politiķi bija ieguvuši arī tautas atbalstu. Bet kā gan tauta uzzinās, ko deputāti lēmuši vēlā vakarā piedūmotā dzīvoklī? Tika nolemts, ka jau nākamajā dienā jāorganizē svinīgs pasākums, jeb Latvijas proklamēšanas akts. Par pasākumu norises vietu tika izvēlēts Rīgas pilsētas otrais teātris, mūsdienās Nacionālais teātris. Jo tajā bija vislielākā zāle, tātad var pulcināt visvairāk viesu. Ierasties uz pasākumu varēja ar oficiālu ielūgumu. Izdrukāja 1200 šādas ielūgumus, un uz svinīgo pasākumu sanāca vairāk nekā 800 cilvēku, kas bija daudz, ņemot vērā, ka ielūgumus iznēsāja tā paša 18. Novembra rītā. Starp viesiem bija gan dažādi Latvijas inteliģences pārstāvi, gan studenti, gan arī strādnieki. Līdz mūsdienām ir saglabājusies tikai viens šāds ielūgums – ieejas karte. Uz tā redzami burti LTP, Latvijas tautas padome un notikuma datums. 18. Novembra agrā rītā Acis Ķēniņš ieradās pie mākslinieka Jāņa Kugas, izstāstīja viņam, ka iepriekšējā vakarā ir dibināta pašiem sava valsts un lūdza izdekorēt teātra zāli. Mākslinieks tūlīt ķērās pie darba, sadabūja lauru kokus, kas bija uzvaras zīme, un citus eksotiskus augus, ar ko tobrīd skaitījās moderni dekorēt. Kopā ar sievu viņi pa pilsētas lietēnajām ielām meklēja sarkano audumu, kas derētu karogam. Viņa sieva to aiznes pie teātra šuvēja Stilas Siliņas un abas kopā šuva karogu pēc fotogrāfijām, kur karogus kara laikā tur strēlnieki. Zāles dekorēšana notika steigā, jo līdz vieniem dienā teātra zālē vēl notika izrāžu mēģinājumi. Zālē sanes augus un īsts pirms pasākuma pāris skatuvei piestiprināja Latvijas karogu. Tas skaidri redzams arī vienīgajā dibināšanas pasākuma fotogrāfijā, un tu vari redzēt divas lietas. Pirmkārt, šuvējām neviens nepastāstīja, ka karogā balto svītru vajag šaurāku nekā sarkanās. Tiesa, tā bija pirmā reize, kad šis karogs tika oficiāli izmantots simbolizējot Latviju, un nekādu noteikumu ne par karoga krāsu, ne svītru biezumu vēl nebija. Otrakārt, smagais audums īsi pirms svinīgā pasākuma sākuma vienā malā izkustināja līsti un noslīdēja. 18. novembrī 16.30 sākās svinīgais Latvijas dibināšanas pasākums. Uz skatuves kāpa 38 politiķi. Skatuves centrā sēdē tautas padomes vadītāja vietnieks Gustavs Zemgals, pagaidu valdības vadītājs Kārlis Ulmans un tautas padomes sekretārs Ernests Bitte. Pārējie politiķi apsēdās aiz viņiem. Starp 38 politiķiem bija arī viena sieviete, Klāra Kalniņa, kas tam laikam bija kas neparasts, jo daudzas valsts tobrīd vēl neļāva sievietēm darboties politikā. Svinīgo pasākumu vajadzēja atklāt Latvijas tautas padomes vadītājiem Jānim Čakste, bet viņš nebija ieradies. Ir vairākas versijas, kāpēc tā. Viena, Čakste dzīvo Jelgavā un ziņa viņu nesasniedz pietiekam ātri, lai viņš paspētu ierasties Rīgā. Cita, viņu neapmierināja politiķu strīdu valsts dibināšanas procesā, tāpēc ar neierašanos viņš parādīja, ka šādus strīdus neatbalstīs. Lai nu kā, pasākumu ar runu atklāja Čakstes vietnieks Gustavs Zemgals. Pēc tam sekretārs Ernests Bitte nolasīja galvenos punktus no vakar pieņemtās Latvijas tautas padomes politiskās platformas. Pēc tam pagaidu valdības vadītājs Kārlis Ulmans pasludināja jauno Latvijas valsti par nodibinātu. Vēl pēc vairākām runām uz skatuvesēs politiķiem kāp arī kors, un visi kopā trīsreiz nodziedāja kora dziesmu Dievs svētī Latviju. Tobrīd tā, protams, vēl nebija oficiāla himna, bet viennozīmīgi iederīga šim brīdim. Tieši šobrīd, kad visi skatītāji ir piecēlušies kājās, uz skatuves ir kors un politiķi, visi dzied, to fotogrāfs Vilis Rīdznieks iemūžināja vienīgajā fotogrāfijā no 1918. Gada 18. Novembra. Vilis Rīdznieks bija slavenākais tā laika fotogrāfs, tāpēc tikai viņu uzaicināja uz svinīgo pasākumu. Fotogrāfiju uzņemšana 1918. Gadā nebija ātrs un viegls process. Bija īpaši jāsagatavo papīrs, jāuzliek uz tā stikla plāksne un izmantojot spilgtu gaismu, kuru bieži ieguva aizdedzinot nelielu daudzumu sprākstošu pulvera, attēls izveidojās uz papīra. Tādēļ fotogrāfs izvēlējās gatavoties tikai vienam īpašam brīdim un vienai fotogrāfijai. Latvijas proklamēšanas jeb dibināšanas svinīgais pasākums beidzās pēc 1 stundas un 15 minūtēm, pulkstens 17.45.
Pilsētās izkāra sarkanbalt sarkanos karogus, raksti ar informāciju tik publicēta laikrakstos. 18. novembris ir vairāk nekā tikai datums vēstures lapās. Tas ir stāsts par latviešu spēju vienoties un sapni pēc brīvības, kas neskatoties uz šķēršļiem kļuva par īstenību. Šī diena mums visiem atgādina. Valsts sākās ar ticību, drosmi un spēku būt kopā. Tāpat kā toreiz, 1918. Gada 18. novembrī. Lai uzzinātu vairāk par Latvijas vēsturi, skaties vēl citus vēsturnīcas video.